ka šis ērzelis ir saticies ar galvu. Tātad mēs izjauksim vienu klientu motoru, kam tas ir FA no VRX 17. gada izjauksim. Parādīsim visu procesu no sākuma līdz galam. Tāds viņš izskatās pirms jaukšanas. Viņam iemetās kle, viņš bija uz ezera. Jā, izjauksim, skatīsimies, kas tur notika, pēc tam parādīsim, ko izdaram pa vidu un kā saliekam un kas beigās sanāk. Pirmā lieta, ko atradām, ka šis ērzelis ir saticies ar galvu. Šī vai no visiem citiem. Neklasim tālāk, kāpēc tas tā noticis. Zelts. Bronzā. Tas tak nav zelts, tā ir tik bronza. Ko mēs te redzam? Spaghetti. Šļakat. Tā, kurš mums tas sanāk? Mums tas sanāk šitais. Kas te mūsu klanīgs pievīls? Well, there's your problem. Kas tu tur? Tuk. Stuk. Kas tur? Smērķi. Nu, stop, naivs, jā? Kas tur klavē? Ai. Ok, atradām problēmu. Turpinam. Tā, motors izjaukts, atradām vienu beigtu šāvi. Mazliet saskrāpēt cilindrs. Tagad laiks. Pizza time. Pizza. Kamēr ēdām pizzu, atradām vēl vienu problēmu, ko mēs gan nezinām, vai FA ir raksturīga, bet ir raksturīga tieši ēdzinēji. Tas ir tunelis. Kloķāps tuneļa taisnums. Atradās. Mēs pat nevaram izgriezt. Un tagad varam. Jā. Tāds stīvāks. Tāds stingrāks šitais sanācis. Šis kaut kā viņš mums ir nošķiebies. Tas ir arī, kas ķīlējas. Kur otrais ir nav bišķi. Otrais nav.
Šis ir galvenākais, tas, kas mums sprūst. Jā. Zinu, ka tuneli droši vien. Šim ir ģeometrija aizgājies. Tad kopsavilkums par šo bloku ir tāds, ka kloķvārpste ir beigta. Blokam jātaisa ģeometrija, kloķvārpste tuneļa ģeometrija. Lai nebūtu vairāk tādu šāls un lai vairāk nebeigtos klaņi. Vai jaunas klaņus, droši vien arī virzuļus. Viss kārtīgi jāsamazgā. Un tad to visu noteikti nākamajā rupē. Pizza time!